Re! Viss ēters ir te! Slimnīcām šogad piešķirtais finansējums ir vismaz 3 reizes zemāks nekā nepieciešams, lai veselības aprūpes sistēma varētu pilnvērtīgi funkcionēt. Finansējuma samazinājumu pavada augstā inflācija un valdības lēmums par minimālās algas palielināšanu. Un šī situācija var būtiski ietekmēt pacientu ārstēšanu un pakalpojumu pieejamību. Ko tad darīt pacientiem, kas gaidījuši sev pienākošos valsts apmaksātos pakalpojumus, kurus tagad var nākties atlikt vai atcelt? Par to šorīt intervija ar Latvijas slimnīcu biedrības valdes priekšstādātāju Jevgeņiju Kalēju. Labrīt. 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 Un diezgan nevienkārši situācija, faktiski jau vienkārši tā nav bijusi nekad, kad mēs ar jums runājam, bet šobrīd, jā, jūs tikāties ar veselības ministri, lai pārunātu to finansiālo situāciju, kas ir īpaši smaga šogad iezīmējusies. Naudas 3 reizes mazāk nekā vajag, tehniskais budžets, acīm redzot arī tas to ietekmē. Ko jums sola ministri starp risinājumiem, kas, nu, tad pāris mēnešu laikā tikšot meklēt? Nu, te ir tās divas dažādas lietas. Tehniskais budžets attiecās tikai un vienīgi uz pirmajiem 3 mēnešiem. Pārējais valsts budžets, ko mēs zinām, ko mūsu ministri pavēstīja un kas mums zināms no valdības dokumentiem, tas ir tiešām 3 reizes mazāks nekā viņš ir plānots. Tas būs arī pēc tam, kad jau tas būs tikai būs pēc otrā kvartāla, sākot ar aprīļa mēnesi. Viņš paliks būt mazāks arī pēc tam, kad beigsies tehniskais budžets. Jā, protams, un jo tāpēc, ka tā pati valdība ir izkalkulējusi, lai sniegtu veselības aprūpes pakalpojumus, ir vajadzīgi 307 miljoni. No tiem piešķīra mums 85, tā kā nu, te mēs sakam, ka tas ir vairāk nekā 3 reizes mazāk, nekā tas ir plānots. Līdz tas nozīmē, mēs principā uz maksas medicīnu, tā kā jau ar grītīgi paceltu karogu soļojam. Tevis. Varbūt, kad negluži tā, bet kādam tomēr šī te summa būtu jāmaksā. Ja? Līdz ar to tajā tikšanās reizē ar ministri mēs meklējām kaut kādas citus avotus, no kā varētu finansēt šo te iztrūkstošo summu. Jo ja viņu nefinansēs, mums ir būtiski jāsamazina pacientu apkalpošanas apjoms. Ja, līdz ar to pagarinās rindas, mēs zinām to, ka mēs nevaram izpildīt valdības deklarāciju, mēs nevaram izpildīt veselības aprūpes pamatnostātnes, kurās ir teikts, ka ir jāpalielina pieejamība, jāuzlabo kvalitāte. Diemžēl tam visam resursu nav. Jūs sakat, tātad 87 miljonu eiro ir tā summa, kas slimnīcām paredzēta šogad. Cik pagājušajā gadā starp citu bija? Ne, tas ir 87 miljoni no tiem 307, kas ir nepieciešami. Ja? Līdz ar to, lai nodrošinātu kaut kādā veidā veselības aprūpi, apmēram tādā apjomā, kāda ir nepieciešama, ir vajadzīgi šie 307. Tā kā, ja viņu nav, tad slimnīcām noteikti ir grūtības, jo tāpēc, ka slimnīca faktiski sniedz 2 veidu pakalpojumus. Tā ir neatliekamā palīdzība un plānveida palīdzība. Neatliekamā palīdzība, protams, visas slimnīcas gatavs ir sniegt līdz pēdējiem, nu, centam. Bet bērni bija tie 307 vai tuvu tam vismaz, tuvāk tam nekā šogad piešķirts, ar ko slimnīcas varēja operēt 22. Gadā? Mēs tā nevaram salīdzināt. Tas ir tas, ko mēs salīdzinām, salīdzinot ar iepriekšējo gada periodu, kas ir nepieciešams, lai mēs sniegtu tādā pašā apjomā. Tas ir tas galvenais. Bet šobrīd jau ir tāda situācija, ka tiešām, teiksim, plānveida operācijas izmeklējumi tam līdzīgi, ka tur jau kāds grafiks tiek mainīts un cilvēkiem, kas bija rēķinājušies, ka viņiem būs tad, tiek pateikts, jūs to nevarēsiet saņemt. Jā, uz doto brīdi mēs noteikti pagarinām rindas uz izmeklējumiem, pagarinām rindas uz plānveida pakalpojumiem, kas ir, nu, nepieciešami mūsu pacientiem, jo iepriekšējā Covid laikā ļoti daudz ir ielaistu pacientu. Līdz ar to tas pieprasījums pēc plānveida palīdzības ir daudz lielāks nekā viņš ir iepriekšējis. Un slimnīcas vadītāji visi informē, ka slimnīcas ir pilnas. Mums ir ļoti daudz pacientu. Vai šī te, nu, jau atlikšana un pagarināšana, vai tas noteikti pilnīgi visās Latvijas slimnīcās, vai tās situācijas arī atšķiras? Nu, ļoti līdzīgi ir situācija ir visās slimnīcās. Ir, piemēram, nu, varbūt mazliet ir dramatiskāk pa nozarēm. Ja mēs, piemēram, skatāmies psihiatriju, tad psihiatrijas slimnīcās, sevišķi, ja mēs domājam par reģioniem, tad Daugavpils reģionu psihiatriskajā slimnīcā ir būtisks plānotais samazinājums. Vairāk kā 1 miljons eiro uz šā gada budžeta rēķina. Līdz ar to, kas ir jārēķinās un ko brīdina slimnīcas vadītāji, ka pagarinās rindas uz plānveida pacientu ārstēšanu un izmeklējumu. Līdz ar to pacienti ar garīgām problēmām, viņi netiek ārstēti un viņi nonāk sabiedrībā. Un tas ir ļoti bīstams fakts. Kā ir ar šiem plānveida pakalpojumiem to spēju uzsūkties pēc tam, ja arī kaut kāda papildus nauda tiek atrasta vai citi alternatīvi ir izcinājumi atrasti? Vai pēc Covid prakses mēs tomēr atceramies, tas bija visai sarežģīti, kad atjaunojās iespēja atkal šos pakalpojumus sniegt, vai tās, nu, rindas
spējas vispār, nu, kā es teicu, uzsūkties, sarūkt, vai tas nozīmē jau diezgan ilgu laiku sarežģījumus veselībā? Ja mēs vērtējam patreizējo situāciju, tas, protams, ir diezgan sarežģīti, jo viens no galvenajiem faktoriem, kas šo te lietu nodrošina, tas ir cilvēku resursi. Un, diemžēl, medicīnas personāla trūkums ir diezgan izteikts, un tāpēc šīs te rindu pagarināšana, plānveida pakalpojuma atlikšana ir diezgan būtiska. Tāpēc mums jāmeklē avots tiem trūkstošiem finansu līdzekļiem, un tur nav pārāk daudz iespēju. Tā kā, nu, viens no faktoriem, lai pacients varētu saņemt nu, palīdzību, kuru neatmaksā valsts, tad ir jādomā, kas to visu maksās. Nu, kas tad to var maksāt? Apdrošināšana viens variants, pats pacients otrs variants, vēl kāds variants? Nu, vēl varētu būt, ka tā ir pašvaldība, jā, bet pašvaldība nemaksā tieši par medicīnas pakalpojumu. Viņi varbūt sedz maznodrošinātajiem un invalīdiem sava reģiona iedzīvotājiem šo te palīdzības līdzmaksājumu. Tas ir veids, bet nu, visoptimālākais veids ir tiešām pacientu pašu maksājumi. Diemžēl tas ir ļoti sāpīgi, jo mēs pat reiķinājām, lai šo te summu nosektu, tad burtiski 5-6 reizes ir jāpalielina pacientu līdzmaksājums, kas tomēr ir diezgan neiespējami. Daudziem tas tiešām ir nepaceļami. Tas nozīmē, ko mēs varam secināt, ja netiek kaut kādi Deus ex machina, gandrīz vai gribas teikt, risinājumi šajā situācijā piemeklēti, ar ko tas draud? Nu, secinājumu mēs varam izvirzīt tikai vienu, ka valsts uz doto brīdi nepārāk labi rūpējas par saviem iedzīvotājiem un par savu iedzīvotāju veselību. Tas ir galvenais secinājums. Tālāk mums ir jāmeklē risinājums, kā mēs varētu šo te trūkstošo pacientu ārstēšanu nodrošināt finansiāli. Kur tas iztrūkums lielākais ir, kā jūs teiktu? Tas ir atalgojums, tā ir personāla daļa vai tas ir tiešām komunālās izmaksas iekārtu uzturēšanas? Ļoti lielas izmaksu sadaļas ir tarifs. Jā. Tas, kurš tagad mēs mēģināsim nākošajā nedēļā tikties ar veselības ministru un pārskatīt tarifs, jā, tas saucamā diagnožu grupas, cik daudz valsts velta vienam pacienta ārstēšanai dienā. Nu, tāds piemērs, piemēram, mums slimnīcās ir jānodrošina pacienta ēdināšana 4 reizes dažās slimnīcās, tur, kur ir dzemdības, vai 3 reizes parastajās slimnīcās. Tam visam 3 reizes ēdināšana valsts atvēlē 3 eiro. Diemžēl pa 3 eiro 3 reizes paēst. Kaut cik saturīgi, nu, tas ir pilnīgi neiespējami. Jā, starp citu, jūs minējāt arī pašvaldības, kuras masturīgajiem, trūcīgajiem iedzīvotājiem var palīdzēt arī sekt līdzmaksājumu, bet vispār vai ar pašvaldību savienību, piemēram, ir notikusi saruna slimnīcu biedrībai par iespējām sadarboties? Mēs diezgan veiksmīgi sadarbojamies iepriekšējā gadā. Šogad mēs vēl par šo te jautājumu neesam risinājuši, jo mēs gribam redzēt, kāda būs Veselības ministrijas un Nacionālā veselības dienestas sadarbības auglis. Ja mums tas izdosies, ja mēs varam palielināt tarifu, lai mēs varētu pateikt, ka pa pacienta ārstēšanu dienā, piemēram, pa medikamentiem pienākās attiecīga summa, jo patreizējā brīdī medikamentu sadaļā ir 1,30 eiro centi par vienu pacienta ārstēšanas dienu. Nu, mēs varam apmēram iedomāties, aizejot uz aptieku, ko mēs varam nopirkt par 1,3 eiro. Tā kā, nu, šī te ārstēšanas sadaļa ir ļoti vājš punkts. Nākušais, kā jūs minējāt, tas ir cilvēku resursi. Tās ir darba algas, un uz doto brīdi lielākais sitiens slimnīcām ir tas, ka netiek palielināts minimālās algas. Viņas mums ir jāmaksā, bet valsts viņas nekompensē. Valsts ir plānojas kompensēt minimālās algas tikai un vienīgi no otrā kvartāla, piešķirot tam uz visu Latviju, uz visas Latvijas slimnīcām un medicīnas iestādēm 2,7 miljonus. Mēs esam pareiķinājuši, ka tas ir aptuveni 2,5 tūkstoši darbinieki pa visu Latviju mēnesī, kas varētu saņemt palielinājumu minimālai algai, kas būs 120 eiro uz vienu. Tā kā, nu, šis jautājums arī ir galīgi neatrisināts. Jā, nu, jums sarunas ar ministri jau ir bijušas, jūs arī minējat vēl, jūs arī turpināsiet. Kā šobrīd izskatās, cik liela izpratne ir veselības ministrijas pusē? Nu, patreizējais, ko galvenais varētu minēt, tā ir tā, ko jūs jau teicāt, tā ir izpratne, ka kaut kas nav kārtībā. Faktiski patreizēja veselības ministrija ir jāmēģina atrisināt tās samilzušās problēmas, ko iepriekšējā veselības ministrija ir sastrādājusi. Tas varbūt ir tas galvenais. Tad pārmetumi ir tieši iepriekšējā ministra vadībai? Grūti pateikt, vai tos var saukt par pārmetumiem. Tās katrā ziņā ir ļoti nepareizu valdības lēmumu sekas, kas patreizējā brīdī ir jārstē. Nu, ko, kā jūs sacījāt, pāris mēneši šiem risinājumu meklējumiem, un jā, visa gada perspektīva pagaidām iezīmējas visai sarežģīta. Mums atliek arī tikai
tikai sekot līdz šiem risinājumiem, mēģināt runāt arī ar amatpersonām, kas ir atbildīgas, vai šos jautājumus ir iespējams vēl kā citādi risināt, lai pacienti nepaliek bez veselības aprūpes. Diezgan